Valsts policija ir veikusi procesuālas darbības saistībā ar uzņēmumu Venbunkers, tā apstiprina policijā. Arī uzņēmumā to nenoliedz, norādot, ka gan uzņēmuma telpās, gan tā darbinieku dzīvesvietās ir izņemti dokumenti. Policija plašākus komentārus par notikušo nesniedz. Savukārt Venbunkera valdes priekšsādātājs Aivars Gobiņš Panorāmai atzina, ka darbības notikušas saistībā ar jau 5 gadus ilgi izmeklētu lietu, kurai pēc viņa teiktā tuvojas noilguma termiņš. Esam mazliet šokāts par to veidu, kādā tas ir darīts. Jo vairākās vietās, nakts vidū, mājās ir bērni. Viņi it kā atbraukuši aizturēt kaut kāds bandītus. Nevis vienkārši uzņēmumu dokumentus pārbaudīt. Es domāju, vajadzētu labāk šādā veidā ķert, piemēram, tos, kas apzog valsts vai kaut ko tamlīdzīgi. Tas sviests kaut kāds. Un šito tā lieta ir tagad izmeklēt 5 gadus, noilguma termiņš tūlīt bija jūlijā jau. Plašāk komentēt par kādu lietu ir runa un kas tajā iesaistīti nevēlējās arī Gobiņš. Viņš vien skaidroja, ka visi policijas pieprasītie dokumenti iesnākti jau iepriekš, tādēļ to izņemšana nesot bijusi saprotu.